Cilvēka dzīve ir tāds ļoti neparasts ceļojums un lielā mērā noslēpums. Un es domāju, mēs katrs savas dzīves ceļā nonākam pie brīža, kad mēs sākam uzdot jautājumus. Kas ir šī neparastā pasaule, kurā mēs esam, kas ir mana vieta tajā, kāpēc ar mani notiek tas, kas notiek. Un tāpēc viens no Lutera draudzes motīviem, kas vīst cauri visam tam, ko mēs šeit draudzē daram, ir cilvēkam ceļā. Viss, ko mēs šeit daram, ir domāts tam, lai mēs katrs tur, kur mēs esam savā dzīves ceļā, mēs varētu atrast atbalstu, stiprinājumu, iedrošinājumu un varbūt arī kādus orientierus tajā, lai norientētos, kur mēs tālāk gribam iet. Man vislabāk patīk tas, ka šeit ir ļoti jauks Svedenes skolas skolotāji. Kaspars Simonovičs, gan Linards Rozentāls, gan Indulis Paičs, viņi ir tik atšķirīgas personības, bet arī no viņa katra var daudz ko iegūt. Par lielu prieku es esmu atradusi arī ceļu uz pirmdienas meditāciju vakariem. Caur cilvēkiem šeit tās debesis ir tuvāk, tās debesis ir pieejamākas. Šeit es esmu mācījusies, ka baznīca ir tā vieta un Bībele ir tā grāmata, kas rosina, mudina un dod drosmi uzdot jautājumus. Kas mani šeit turpina saistīt un piesaista? Tāda paļāvība, ka šeit mēs visi tomēr meklējam patiesību. Un tās pamazām jūtu pati, ka es aizvien vairāk šeit atnāku. Tāpat vien, bez kāda īpaša plāna pirms tām un tā. Un es gribētu sacīt, ka nav kādas vienas atbildes, kas derētu visiem cilvēkiem. Un tieši tāpēc, Lutera draudze, mēs cenšamies piedāvāt dažādas iespējas, lai katrs no mums, tur, kur mēs esam un tādi, kādi mēs esam, varētu šo savu ceļu. Iet uz priekšu.